Kad mati tīri, tad prieks krāsoties. Reāli. 10 minūšu make-ups, izmantojot krēmveida produktus. Uz sejas mitrinošais krems, sasmitrināts Oriflame sūklītis, Taint Miracle Hydrating Foundation, šķidrs mitrinošs tonālais krems, plāns, neredzams, viegls. Ar sūklīti izlīdzināsim sejas tonīti. Make-ups, kad vajag viegli, dabīgi, svaigi un nav daudz laika. Bez meditācijas, bez kafijas pauzes. Šorīt no rīta sapratu, cik daudz ko maina tas, kā mēs jūtamies, kad vai nu mati ir tīri, vai viņi ir netīri. Izmazgāju matus un garš stāvoklis uzlabojās. Tas ir fenomenāli. Tā. Izpludinām visu smuki no zodiņas, lai austiņu arī, aiz austiņas arī. Neaizmirstam, ka tur mums arī ir seja. Visam viegli pāri. Hop, tonālais gatavs. Tagad man vajag konsīlēt. Lielisks plāns konsīleris ir no L'Oreal. Šis ir True Match un Tony Ivory 1N. Un ļoti plāns, ļoti viegls lokus zem acīm nemaskēs, bet izgaismot seju un izkoriģēt ir ļoti, ļoti labs. Atkal ar sūklīti. Ding, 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 ding. Iepresē visu iekšā. Smoky, smoky, smoky. Hop. Varētu uztaisīt arī krēmveida sejas modelēšanu. Man ir jāpaņem tad. Koferīša Gosham CCC Contour Cover Conceal korektoru Very Dark Tony. Ievelkam iekritumus, nedaudz deniņus. Kādu zīmējumu jūs veidojat, nav būtiski. Būtiski ir visu iepludināt tonālajā kremā, kas ir uzklāts. Un arī iepludināt matos iekšā, lai nav atsevišķa strīpiņa. Tā, tararam, tam, tā. Visu smuki iepresējam ar vienu un to pašu sūklīti. Visu var lieliski izdarīt. Tikš, tik, tikš. Aka, matos iekšā. Krēmveida modelēšana ir ļoti viegla, ļoti dabīgi izskatās, kā arī ir ļoti grūti salaist dēlī. Jo, ja kaut kas sanāk pa tumšu vai par daudz, mēs vienmēr varam paņemt tonālo kremu, uzlikt pa virsu un notonēt. Ar pūderiem ir nedaudz sarežģītāk modelēt. Nu, re, tā. Viss, ko es gribu, viss man ir aiz muguras. Nē, nav. Ir tāpat tās blakus. Tā. Šķidro highlighteri. Gosh Lumi Drops. Tāda pudelīte. Tonis Peach. Persiku. Ceturtais. Uz sūklīša. Un izgaismoju vaigu kaulu. Uz daguntiņa. Ir slūpiņas. Uz zodiņa. Vēl pilīti. Pierīti nedaudz, tā lai tā āda starojoša un forša, lai nav sausa un lai neizskatās mākslīgi. Izgaismotājs gatavs. Ārkārtīgi forši, ka ir maza pudelīte, bet ies ļoti ilgu laiku, jo ļoti maz produktu vajag un
arī ļoti viegli un ērti ir strādāt. Otra pudelīte ir vaigu sārtums. Šis ir arī saucās Lumidrops un tonis ir 10. Coral Blush. Atkal korallīts. Korallīts ļoti labi atsvaidzina. Visi persiku tonīši oranžīgie ļoti labi atsvaidzina. Un var uzsmaidīt sev. Un liekas košs, bet kad iepludina galīgi, galīgi nav košs, ir ļoti, ļoti svaigs tonītis. Tā, otrā pusītē drusiņu vairāk grimā. Čuk, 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 čuk. Un pavisam viegli es to korallīti arī varu uz plakstiņa, lai tur kaut kāds svaigumiņš un asinsrita parādās. Tā, ir. Viss ir skaisti. Ja ir ļoti, ļoti sausa āda, var arī atstāt nepūderētu šo te visu pamatiņu, bet tad pastāv iespēja, ka var palikt uz tonālais krems uz telefonu, var palikt uz rokām, uz vēl visu kaut kuriens, un tad viegli lipīga sajūta tomēr ir. Pūderīti es paņēmu Gosh arī, kurš man tūt beigsies, Prime and Set, caurspīdīgs balts un ar pūkainu otiņu pavisam viegli noņemšu tikai to lipīgo mitro kārtiņu. Viņa nav lipīga, viņa ir vienkārši mitra. Un atstāšu seju viegli forši mirdzošu un tādu svaigu. Gatavs? Pielabosim uzacis. Uzacis esmu nokrāsojusi ar hennu, bet henna no ādas sāk nākt nost jau pēc 3-4 dienām. Viss atkarīgs ir no ādas stāvokļa, jo sausāk āda, jo ilgāk pie ādas turās, jo taukaināk, jo ātrāk nāk nost. Un es nedaudz tur, kur ir gaišākas tās vietiņas, ar ēniņu pārskriešu pāri, lai viņa ir precīzāka. Un par rokai man ir mans jau tulītās uz beigām iet mīļākais ailuru uzacu zīmulis. Tur, kur man neaug tie matiņi, tur es iezīmēju nedaudz vairāk. Tā. Ar acīm. Ko varētu izdarīt ātri ar acīm? Var nedarīt neko, uzkrāsot skropstušu, bet var paņemt un uzlikt krēmveida acēnas. Vai man kādas ir par rokai? Nē, nav. Ir zilas, bet zilas es nelikšu. Būs baigi dūli. Labi, kamēr es iešu pēc krēmveida acēnas, es uzlikšu uz plakstiņas Smashbox 24 stundu acēnu bāzīti. Plānā kārtiņā no plakstiņa līdz pat skropstaugšanas līnijas līdz pat uzacīm. Un šai bāzē ir 60 sekundes, jā, nofiksējās, un tad var turpināt strādāt. Tā kā es uzklāju, un es eju meklēt ēniņu. Tā, es izdomāju, ka man ir tā sajūta, ka šodien es vēlos būt tāda bronzīgi, brūnīgi, spīdīgi. Svaiga. Un šis te arī ir Gosha krēmveida acu zīmulis. Izvēlējos nevis matēto, ir arī matēto, bet šodien es ņēmu metālisko Tony Brown 04. Un šis ir ūdens noturīgs zīmulis. Principā es varēju acēnu bāzīt nelikt apakšā, es varēju strādāt
tikai un vienīgi ar pašu zīmulīti, viņš tik un tā ļoti labi turētos. Kāds bonus šim produktam? Mums nevajag gotas. Mums pietiek, ka pirkstu mēs uzklājam. Un viņu izplūdinām. Tāds saucamais smoky eyes, tikai dienas variants, ļoti viegls. Uzlieku no sākuma uz kustīgā plakstiņa produktu un tad ar pirkstu viņu visur, visur smuki izpludinu. Kamēr viņš nenožūst, tas ir nu, kāds brītiņš paiet, kamēr nofiksējas, tikmēr var lieliski izpludināt. Gaidīt gan nevar. Nevajadzētu darīt tā, uzlieku vienai acī, čupiņu otrai acī un tad sāku vienu pludināt un par otru aizmirst. Jo tad safiksēsies tā ēna un viss, un vairs jau neko ar viņu izdarīt nevarēs. Tā. Sūklīti te var arī vēl nedaudz pielabot, piekoriģēt. Un to, ko es ar pirkstu esmu nosmērējis apakšā, vienkārši ar vates kociņu. Un zem uz acs prasās nedaudz gaismiņa. Paņemšu smashbox. Izgaismotāji tam nav jābūt konkrētam zīmolam, tas derēs jebkurš highlighters. Kuru vienkārši ar pūkainu otiņu es uzklāju zem uz acs un pārlaižu arī nedaudz šeit te krēmvēdēniņai pāri, lai nav robežu. Un otrā pusītē. Tieši tas pats. Un prasās nedaudz mirdzumiņa iekšējā acu kaktiņā. Lai tāda izgaismotāka, gaišāka un dzidrāka tāctiņa. Nu tā. Skropstuši šodien būs Monsignor Big no Lancome. Apjoma skropstu tuša. Šī tuša vai nu patiks, vai nu nepatiks. Tas ir, šī tuša tiešām, manuprāt, ir gaumas jautājums. Man patīk. Bet viņa tā diezgan krēmīgi klājās, līdz ar ko var saķipināt skropstis. Bet no apjomiņu viņa var uztaisīt diezgan ievērīgu. Un vēl bonus ir, var krāsot, un viņa ļoti labi, elastīgi padodas šai te ilgstošai tušas uzklāšanai. Nu re, ar skropstām, bez skropstām, nu ir taču atšķirība. Kas man tur drusciņi saķērās?
paņemsim vienkārši rotiņu. Un atdalīsim. Tā. Ar lūpām. Es noteikti vislabākais, ko varētu darīt, ir klāt lūpu laku. Jo tad es varētu arī nomaskēt savu dzīstošo, nu jau mierīgo augstumpumpu. Un es teicu, es laiku liecos uz apakaļ, jo man apakšā zem galdiņa ir plauktiņa. Un no lūpu lakām nu košu. Es ļoti sen neesmu oranžu. Sen neesmu oranžas lūpas krāsojas. Varbūt šodien ir tā diena. Laikam šodien ir tā diena. Kad krāsojat lūpas, atceraties līdz kaktiņā. Un viegli uzsmaidot arī lūpu kontūra. Nostiepjās un ir vieglāk arī to līniju smuku tādu precīzi uzvilkt. Nu, maskējies! Tevis dēļ tikošas lūpas. Nu tā. Smashbox, lūpu lakas, man ļoti patīk. Es katru dienu gandrīz nēsāju šo te, kas ir Tony Always, ne, Gotta Light. Šī ir tāda patiesi nūda, bēšīgi brūna lūpu laka. Un šī te oranžā arī ir no tās pašas Smashbox līnijas, Always On Liquid Lipstick. Un Tonis ir Thrill Seeker. Bet... Kā vienmēr, visi šie live video tiek publicēti pēc tam manā Facebook lapā, nevis manā privātajā profilā, bet manā Facebook lapā, kurā es lieku gan savus bloga ierakstus, gan make-up video, gan visu. Un es apraksta kastītē ierakstīšu iekšā visu produktu nosaukumus un numuriņus, ko es izmantoju, veidojot šodien šo te make-upu. Principā, ja es netarkšķētu tik ļoti 15 minūtes, un viss. Un ir gatavs make-ups, lai dotos ielās. Paldies jums, ka skatījāties. Ja ir kādi jautājumi, jūs vienmēr man jūs droši varat rakstīt privāti. Es uz viņiem centīšos atbildēt pēc iespējas ātrāk. Un,